Re, viss ēters ir te! Bet īpašumiem, kuri nav laikus nodot eksploatācijā, piemēros paaugstināt nodokļu likmi. Tie var būt vairāki 100 īpašnieki, kuri būvatļauju saņēmuši jau pirms daudziem gadiem, bet ēka oficiāli joprojām eksploatācijā nav nodota. Lēmums uzlikt vai neuzlikt lielāku nodokli atkarīgs no pašvaldības. Panorāmai zināms, ka aptuveni puse pašvaldība šo iespēju izmantos. Turpina man kolēģi Zando Zolbalode. Visas būves, kuru celtniecība sākta pirms 14. gada 1. oktobra, bija jānodot eksploatācijā līdz šā gada 1. oktobrim. Vēl vasaras vidū bija zināms, ka visā Latvijā ir vairāki tūkstoši šādu ēku. Neviens nav saskaitījis, cik daudz īpašnieku līdz oktobra sākumam procesu nepaguvo pabeigt. Taču to, ka īpašnieki sasparojās, novēroja Valsts zemes dienests, kuram jāveic ēku kadastrālā uzmērīšana. Klientu pieplūdums sākās jau pavasarī un vasarā, bet tieši pirms termiņa beigām jo īpaši. Dramatisks rindas pieaugums notika precīzi pēdējās 2-4 nedēļas. Tad, kad viss saka runāt par to paaugstinātu nodokļu likmi, par pienākumu nodot, viena nedēļa bija tāda, ka principā viena nedēļas laika normu iesniedz. Pašlaik gaidīšanas rindā uz kadastrālu uzmērīšanu ir ap 5,5 tūkstošiem pieprasījumu. Piemēram, Rīgas reģionā gaidīšanas rindas ilgums var sasniegt pat 9 mēnešus. Zemes dienestā arī norāda, ka ne visu var novelt uz īpašnieku nevērību vai atlikšanu uz pēdējo brīdi. Daudzu darbību izpildi ietekmēja pandēmijas ierobežojumi. Un šo apstākli ņēmušas vērā arī vairākas pašvaldības, kas apņēmušās iedzīvotājiem dot vēl laiku dokumentu sakārtošanai. Piemēram, Ropažu novads neizmanto tos iespēju būtiski, jeb līdz 3% no kadastrālās vērtības pacelt nekustamā īpašuma nodokļa likmi, lēmumu atliekot par gadu. Novadā ir ap 600 šādu eksploatācijā nenodotu būvju. Mums paaugstināt šo nekustamā īpašuma nodokļa likmi nebūtu prāta darbs. Tā kā arī vienbalsīgi deputāta lēma un atbalstīja šo priekšlikumu, pamatojoties uz to situāciju, kāda šobrīd ir. Olēnes novads eksploatācijā nenodoto ēku skaitu nenosauc, bet norāda, ka nodokļa likme pacels, taču ne visiem. Katru gadījumu vērtēs. Ja īpašnieks procesu būs uzsācis, viņu nesodīs. Tikmēr Salaspilī, kur uz nākamo gadu varētu būt ap 200 eksploatācijā nenodotu būvju, uzskata, ka 8 gadi bija pietiekami ilgs laiks, lai visu pabeigtu. Īpašos gadījumos būvatļauju varot pagarināt, bet pagaidām tādu attaisnojamu gadījumu nesot bijis. Mums ir bijuši atsevišķi iesniegumi, bet viņi ir bijuši saistīti ar tādu vienkāršu lietu, kad, kā saka, pēdējā brīdī ķeramies klāt un mēģinam ļoti ātrā tempā nodot eksploatācijā. Tādos gadījumos, protams, tā ir paša īpašnieka atbildība, tajā skaitā attiecībā uz savu laiku, resursu plānošanu un citām lietām. Arī ekonomikas ministrijā uzskata, ka laika ir bijis gana, un tagad lēmums būtiski paaugstināt nekustamā īpašuma nodokļu likmi vai to nepaaugstināt ir atkarīgs no katras pašvaldības lēmuma. Tā paaugstinātā nekustamā īpašuma nodokļa likme darbosies tikai līdz pagarinātai būvatļauju vai līdz nodošana eksploatācijā. Tas nav kaut kas tāds pastāvīgs, kas tagad tiks ieviests dēļ tā, ka viņi ir nokavējuši to termiņu. Ekonomikas ministrijas veiktā pašvaldību aptauja parāda, ka aptuveni puse no visām pašvaldībām paaugstinātu nodokļa likme piemēros jau no nākamā gada 1. janvāra. Zando Zobalode, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.